Kā jūs vērtējat to, kā Latvijai veicas, balansējot ar ierobežojumiem, ar tiesiskumu, ar jauniem dažādiem normatīviem aktiem, MKA rīkojumiem? Kā jums šķiet, kā jūs to vērtējat? Kā notiek? Nu jā, redzat, nu, tur ir vairākas dimensijas, ja, šajā jautājumā. Jo grūti iet pilnīgi visiem. Es jums nevarētu minēt nevienu valsti Eiropā, kurai ir pēkšņi valdība zinājusi, kā rīkoties, un visa tauta ir to līdzās pat atbalstījusi. Ja? Tas, kur nu, līdz ar to uz kopējā fona mums ir gājis aptuveni tāpatās kā Francijā, ja? Vācijā, Beļģijā. Labākā Zviedrijā, es gribētu teikt. Tiešām labāk, jā. Un varbūt labākā dažās kaimiņu tuvākās valstīs mums, jā. Bet tas, kas man pašai ir pietrūcis Latvijā, tomēr ir pietrūkusi komunikācija. Ir un jau pašos sākumos ir pietrūkusi komunikācija ar cilvēkiem no valsts amatpersonu puses. Es teiktu, arī ir par maz žurnālisti tomēr runājuši, veidojuši ekspertu sarunas. Jā? Jā. Tiksim, veidojuši apaļos galdus ar dažām, ne tikai ar mediķiem, bet ar dažādiem, nu, kaut vai filozofi vai antropologi būtu ļoti vietā, jā? Nevarētu par juristiem, jā? Latvijā tas ir pietrūcis. Es to sāku ar to tādu domu, ka es visu laiku sekoju līdz kā šo diskusiju veidoju Francijā. Pie visa tā, ka viņiem tagad ir milzīgas demonstrācijas, ja? Bet viņi tiešā 24/7 ir runājuši, ir snieguši informāciju no visām pasaules valstīm, visi jaunie varianti, visa statistika, visi profesori iespējamie, visi ir bijuši, ja, nepārtraukti viņi dzīvojuši par visiem televīzijas kanāliem, ja. Un ir tikuši tincināti no žurnālistu puses. Mēs esam bijuši tik ļoti mierīgi šajā visā kontekstā. Nu, lūk, un iespējams, ka līdz ar to mēs esam ļāvuši ienākt mūsu publiskajā telpā cita veida informācijai. Es teiktu par droši vien apzinātāju propagandai no atsevišķiem spēkiem, Latvijai nepārāk draudzīgiem spēkiem. Ja? Es saprotu, ka īpaši latvieti saruna nevedās viegli. Tas ir veselu faktoru kopums, tā ir droši vien ziemeļnieka mentalitāte, tā ir okupācijas trauma, mēs vēl ar vienu neprotam sarunāties, ieklausīties viens otrā, komunicēt. Ja? Un šī pandēmija manā skatījumā to parādīja nu, tik spilgti, ka tā ir mūsu vājā vieta. Mēs izbļaujam lozungu Twitterī, Facebookā, ja? Un tad tur aiziet varbūt tās, tas tiek multiplicēts, bet tā nav komunikācija, tā nav saruna. Un šī te, teiksim, tāda ārkārtēja situācija, viņa tiešām to prasa. Viņa prasa būtībā, lai, es nezinu, kāds no valsts vadītājiem vienkārši komunicētu non-stopā ar cilvēkiem. Jā. Izdodās, neizdodās, bet nu, tev ir jāuzņemās, ka tu esi galvenais valsts komunikātors faktiski. Jā. Es domāju, ka tā ir tā lielā, nu, tā mums ir mūsu vājā vieta vienmēr bijusi, ja? un demokrātija bez sarunas nevar, ja? Tā ir mūsu demokrātijas vājā vieta. Bet šīs pandēmijas kontekstā tas ir tas, kas nav izdevies. Jā. Ar dažiem izņēmumiem, dažiem teiksim, piemēriem, kas ir labie piemēri. Jā, jā. Kāpēc, es to esmu minējis, kāpēc tad, kad Satversmes tiesa vēl manā vadībā sagaidīja šo pandēmiju, un tiesnešu vidū bija saruna, kā mums tagad orientēties, burtiski pēc ārkārtējās situācijas,
pasludināšanas, es tajā nedēļas nogalē jau pasludināju, mēs piekdienu, mēs tajā nedēļas nogalē, es vienkārši mājās neradu sev mieru, es visu laiku domāju, ko tagad, kā tagad tiesai, ko tagad tiesai, ja? Un tas, ko es piedāvāju tiesnešajiem, tātad tiesai, tad, kad es biju nomocījusies to nedēļas nogali, man pēkšņi sastājās risinājums, un es piedāvāju sekojošo argumentāciju. Satversmes tiesai ir jāturpina, protams, strādāt attālināti, un šis attālinātais darbs ir jātranslē, jādod tautai, kāpēc tas ir jādara, lai sabiedrībā nepazustu sajūta, neveidotos sajūtu, ka vismaz vienā funkcijā valsts vairs nefunkcionē. Jā, jā. To noteikti nedrīkstēja pieļaut. Ja? Tātad publiskās sēdes mēs turpinājām visas noturēt visās smagajās sociālo tiesību lietās, un tam visa valsts tam varēja sekot līdzi. Es domāju, ka ar to valsts ieguva, jo tiesa tā komunicēja ar sabiedrību, un līdz ar to faktiski pirmo reizi droši vien, ja, lielai sabiedrības daļai radās izpratne par to, tieši pandēmijas laikā par to, ko tad dara satversmes tiesa. Bet tas arī bija tāds, tā bija arī jāsaka tā, zināmā mērā, psihoterapija, ja? Jo tas nomierina cilvēkus. Tātad, ja šīs septiņas amatpersonas, jā, savādāk, jā, jocīgāk, bet turpina darīt savu darbu. Un tajos pašos termiņos mums nekas nemainījās, un 20. Gadā, jo, kad es gāju projām, faktiski mēs bijām izdarījuši vislielāko darbu salīdzinājumā ar to, kā bija, teiksim, iepriekšējos gados. Fantastiski. Bet tiešām šī ideja bija inovatīva un tiešām ļāva sekot arī satversmes tiesas darbam un arī nejuristiem. Un es esmu dzirdējusi atsaukums arī tie, kas ir nav juristi, kas darbos absolūti citās profesijas, gan, piemēram, tas jautājums skarviņus, un viņiem bija iespēja skatīties un sekot tām tiešrietēm, un viņi guva to priekšstatu, kā tas notiek, nevis tikai, kad viņi zina, ka tiek skatīta lieta, un beigās ir nolēmums. Viņi redzēja, viņi dzirdēja jautājums, viņi dzirdēja, kā tiek atbildēts, un kādas diskusijas notiek. Nē, un tas, protams, arī, un protams, tas, kā tiesneši, kā tiesneši iztaujā, ja, valsts amatpersonas un ekspertus. Nu, tas cilvēkiem deva pārliecību, ka ir šeit šis kompetentais skats no malas, un šeit katrs akmens tiek apgriezts otrādi, ja, un tā ir tā tiesas loma. Un, protams, ka tādējādi arī nostiprinājās satversmes tiesas neatkarību, cilvēks saprata, šeit neviens neko neietekmē, tiesas strādā. Pēc tām darba metodēm un arī juridiskām metodēm, pēc kādām tiesai ir jāstrādā. Jā. Šajā ziņā pandēmija, protams, arī sniedza pienesumu Latvijai kā tiesiskai valstī, tiesiskuma kultūras veidošanā. Un jā, un uz Eiropas fona mēs arī ārkārtīgi izcēlāmies, jo mēs bijām pirmie un vienīgie kādu brīdi.